Mākslē vajag telpu vasaras mājas. Īpašais notikums Helēnas Henriksonas izstāde lidojumā. Izstādi, kuru pamatā veido jauni darbi, kas ir gleznoti speciāli šim notikumam, šai programmai. Tātad programmai Ārupa Andris Grīnbergs. Un tas pamata kritērijs, kāpēc es uzaicināju Helēnu Henriksonu piedalīties, ir tāds, nu, tāds pat īpaši neapstāstāms laikam vārdos, jo pamatā tas balstās uz sajūtām, nu, uz tādu, nu, tādā sajūta līmenī. Man liekas, ka Helēna ir ļoti, nu, ir tikpat ļoti enerģētiski spēcīga un kā Andris un arī krāsaina un pārliecinoši visā, ko viņa dara. Un tad, protams, vēl nebez vainas arī biogrāfisks fakts no Andra Grīnberga dzīves, kā 88. Gadā gatavojoties savai, nu, tādai pirmai publiskai atrādīšanai ar visu savu iepriekšējo padomu periodu performanču arhīvu un to visu vainagojot ar jaunu aktuālu tajā brīdī performansi autors un citi, kas bija plānota Berlīnē izstādēji Rīga Latviešu avangards. Viņš tā kā vērsās pie trim gleznotājām, kuras visas kaut kādā ziņā iesaistījās šajā performansa sagatavošanas posmā. Tā bija Maija Tabaka, Anita Kreitus un Helēna Henriksone. Un no šīs sākotnējās sadarbības ir palicis, nu, tā kā krekls, viens no artefaktiem, ko Andris ņēma līdzi, tas ir tā kā izbeidzies, jo to Andris pēc tam teicās, ka ir sadalījis un ilgus gadus kabatslakatiņos griezis to saskicēto kreklu. Bet tomēr ir palikusi arī, nu, tāda paliekoša pērle no tā 88. Gada, kas ir Helēnas Henriksonas gleznotais darbs, kas ir nava Andra Grīnberga portrets. Nu, un tad tagad mums ir tapusi jauna versija, jau ar tā teikt, tas pats modelis daudzus gadus vēlāk citā interpretācijā. Esmu tik priecīga, ka man pēkšņi pasūtināts darbs tiek. Un ar Andris nebija redzējusies, nezinu, varbūt, nu, patsimt, varbūt 20 gadus, bet viņš man vienmēr piezvanu pēc manas kārtējās personāla izstādes un kaut ko ļoti precīzi pasaka. Un tas man ir ļoti svarīgi, jo faktiski nav jau daudz cilvēku, kuri kaut kā tieši izpaužās. Ja? Un atkal Andris atnāca ar Ievu. Ieva atveda Andri uz mājām un es godprātīgi skicēju. Tā kā vecos laikos uzzīmēju. Man ir arī fotogrāfijas, bet es lepojos ar to, ka es izmantoju tikai savus zīmējumus un domāju, ka viņš ir līdzīgs. Un kļuvis vēl skaistāks, vēl asāks, vēl tāds nozīmīgāk, tā seja, profils vienkārši fantastiski. Un kamēr Ieva man aicināja pa telefonu un stāstīja projektu būtību, es jau izdomāju, es jau uzreiz sapratu, ko es gleznošu. Tieši kā tāds krustās sistais vai, nu, katrā ziņā saiknē krustu un ka viņam ir jālido, tā kā jāplanē no tā krusta atmuguriski. Un man izdevās ļoti precīzi un skaidri, nu, realizēt to savu ideju. Tā kā Ieva, paldies! Tiešām priecājos. Nu, jā, es arī ārkārtīgi priecājos, nu, gan par to sadarbības procesu, gan arī vispār, ka man radās pašai tāda iespēja tev uzveicināt. Gan arī, jā, paldies. Gan arī par rezultātu, jo, nu, es domāju, ka, nu, zin kā, nu, grūti ir kaut kā tā, nu, ar to ierobežojošo vārdu būtību kaut ko paust vairāk nekā pats darbs saka.
Bet nu, kaut kādā ziņā man liekas, ka tur ir tāda, nu, tāda kodolīga metafora par cilvēku dzīvi vispār. Par to, ka mēs visi nu, nu, jā, turamies visi. Pie tā krusta, bet tomēr arī pa brīdim nu, esam tajā brīvajā kritienā no viņa. Un ka kaut kādā ziņā tur ir tā nu, ikviena cilvēka dzīves traģismas. Nu jā. Vai protams. Liktenis. Nu, ja mēs atsakamies no traģikas, tad tas ir vienkārši liktenis par to centra tiec un centra bēdz, kam mēs visi esam pakļauti. Un tādā ziņā man liekas, nu, ka tas ir vienkārši tāds nu, ārkārtīgi precīzs un trāpīgs veikums. Nu, es esmu pagodināta, ka tikusi kastēse mākslē vajag telpu un ļoti. Man patīk, kā es esmu eksponēta un viss, kas ir izdarīts, un es varētu apsveikt Andri, ka viņam ir pienācīgi tik daudz uzmanības veltīts, un ka viņš godam to arī tiešām pelnīs. Tā kā paldies tev, Ieva, paldies Dinai un Jānim, protams, tā kā esam priecīgi un laimīgi, vai ne? Jā, jā. Tiešām paldies.